Ienest malku vai ūdeni, nokļūt līdz ārstam vai atnest no veikala dienišķo maizīti. Tās šķiet ikdienišķas un pašsaprotamas lietas, taču starp mums dzīvo cilvēki, kuriem tik ļoti nepieciešama palīdzība, lai šo visu paveiktu. Madonas novadā grūtībās nonākušajiem iedzīvotājiem no jau 5. Gadu atbalstu sniedz Latvijas samariešu apvienība. Par šo laiku mūsu aprūpējamo skaits ir dubultojies. Iesākam ar 70 un kādiem četriem, un uz doto brīdi mums aprūpēja 188 klienti. No tiem 188 cilvēkiem mūsu aprūpē ir 25 klienti, kam ir 4. Aprūpes līmenis, kas, ko mēs varam teikt, kad mēs apmeklējam aprūpējamo 5 dienas nedēļā, un plus vēl varbūt pie kāda mēs ejam 2 vai 3 reizes dienā. Šobrīd deputātiem vienbalsīgi balsojot par, nolemts turpināt sadarbību ar samariešiem mājaprūpes pakalpojumu nodrošināšanā, uzsverot, ka pašvaldībai tas ir izdevīgs un iedzīvotājiem nepieciešams pakalpojums. Ja mēs slēdzam līgumu par aprūpu mājās, šādu pakalpojumu, kas ietver iekšās jau 8 pakalpojumus, kā piemēram kompleks aprūpu mājās ar mobilo pogu vai bez mobilās pogas, ja aprūpu mājās un vēl citi. Tas norāda uz to, ka mēs dodam cilvēkiem iespēju savu dzīvesvietā turpināt dzīvi. Tā rezultātā mēs atvieglojam mūsu pansionātu noslogotību, jo noteikti pie 4. Līmeņa iespējams, ka darbu cilvēkam būtu jādodas savas pansionātes. Tā rezultātā mēs nenoslogojam savus pansionātus, kuri tāpat ir šobrīd ir noslogoti ar indišā vai tā viņos ir. Kā informē Zigfrīds Gora, lai arī plānojas pakalpojumu iepirkuma maksas paaugstinājums, būtiski, ka klientu maciņus tas neskars vien pašvaldības budžetu. Tas ir loģiski, jo visas izmaksas mums tomēr valstī pieaug, arī kaut kādā degvielas cenas pieaugums, kas noteikti arī samariešu apvienībai pieaugšu izmaksas. Un šajā gadā mūsu izmaksas pieaugs apmēram par nepilniem 7 eiro, ja piemēram pagājušo gadu bija vidēji kaut kur 93 eiro, viena klienta, tad šajā gadā būs 100 eiro. Pārdrusciņ. Savukārt klienta līdzmaksājums tiek aprēķināts atbilstoši aprūpes līmenim un saņemtajiem pakalpojumiem, kuru klāsts ir visnotaļ plašs. Ziemas apstākļos ir, protams, malkas piegāde. Ir arī ļoti daudzās vietās ūdens trūks cilvēkiem. Pievedam arī ūdeni, pārtika, medikamenti. Tad arī nogādājam cilvēks pie ģimenes ārstiem, vai arī, ja ir vajadzība pie kādiem citiem speciālistiem, arī tur mēs palīdzam viņiem nokļūt. Protams, jau pats galvenais ir aizbraucot pie klienta, nevis, ka tu ieji pie viņa uzreiz, tu pieķeries tam darbam, bet kad ar viņu tu aprunājies. Līdz tik uz tam pieejam arī drošības poga un mobīlais busiņš ar iespēju nogriezt matus, sakopt pēdas un nomazgāties. Cilvēki ir ļoti apmierināti un viņiem patīk un gaida. To dienu gaida, jā, tikai vajag piezniet pateikt, pat rīt būs mašīna, rīt būs mazgāšanas, cilvēki jau to dienu ar prie, un arī mazgājam veļu ņem, arī tur pat uz vietas, ja arī tagad mēs vedam uz balviem. Jāpiebilst, ka līdz tik uz tam tiek organizēti arī dažādi pasākumi un ekskursijas, pēc kurām redzētais un piedzīvotais vēl ilgi paliek viņu atmiņās. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.